Vakar preses konferences dalībnieki, žurnālisti, klausītāji, skatītāji, esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodien ministra kabineta sēdē izskatītiem jautājumiem, pieņemtiem lēmumiem. Preses konferences organizēsim sekojoši, sākumā vārds valdības sēdes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu, pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Sākam preses konferenci, vārds ministru prezidentam Krišānam Kariņam. Paldies. Labvakar visiem. Šodien ministra kabineta sēdē mēs izskatījām virkni jautājumus. Es gribētu uzsvērt faktiski vienu jautājumu, kas ir šodienas viens no lielākiem lēmumiem. Proti, valdība šodien apstiprināja piešķirt aptuveni 200 miljonu eiro dažādiem infrastruktūras attīstības projektiem. Šie visi ir augstas gatavības projekti, kas nozīmē, ka šo vasaru darbi jau varēs sākt. Mērķis ir divējāds. Pirmkārt, tas palīdzēs veicināt nodarbinātību un ekonomikas atlabšanu šovakar pandēmijas apstākļos. Otrkārt, tie būdami infrastruktūras projekti, tur būs ilgstoši un paliekoši labums mūsu valstī un ekonomikai kopumā. Tur ir projekti, tai skaitā, kas ir no ceļa būves, tur ir profesionālo skolu infrastruktūras attīstība, tur ir dažādi pašvaldību projekti, un par šo visu, protams, daudz sīkāk varēs stāstīt mūsu varam ministrs Plešakungs. Es atgādinu, šis ir kontekstā no vienu 500 miljonu eiro investīciju pakotni kopumā, tātad 200 miljonu eiro apmēram tas ir, cik izmaksā mūs šīs 500 eiro izmaksas par katru apgādībā esošo bērnu, un šīs izmaksas tagad arī tieši sākās, tad ģimenes sāks saņemt šīs naudas, kuras mēs bijām izlēmuši un pielēmuši. Otra, vēl viens 100 miljonu ir tas, ko mēs arī šodien līdz galam tieši LNG, tas ir līdzekļu un neparedzētiem gadījumiem piešķīrām tieši pensionāru un invalīdu vienreizēju izmaksai. Kopā tas ir 300 miljonu eiro, kas ir tieši cilvēkiem, kas ir nedaudz vairāk nekā 1% no mūsu iekšzemes koprodukta šobrīd. Un tad, protams, vēl šie 200 miljonu šodienas infrastruktūrai kopā sanāk 500 miljonu eiro, ko mēs ieguldam cilvēkos un ekonomikai, lai mēs varētu labāk un veiksmīgāk pārvarēt šīs pandēmijas izraisītās grūtības. Paldies! Lielas paldies! Lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pavļutam. Labvakar! Es sākšu ar vislielākajām un visvairāk gaidītajām ziņām šovakar. Pavisam nesen ir beigusies Eiropas zāļu aģentūras preses konference, kurā tika paziņots, ka Eiropas zāļu aģentūras zāļu drošuma komiteja ir izvērtējusi gadījumus, kas ir saistīti ar AstraZeneca vakcīnas izmantošanu, tās bažas, kas ir bijušas saistītas par šādas vakcīnas izmantošanas saistību ar asins trombu veidošanos un lēmusi, ka vakcīna ir droša, ka vakcīnas cēloņa sakarība ar šo trombu veidošanos nav konstatēta, un balstoties uz šo paziņojumu, Latvijas atbildīgās institūcijas ir arī mani informējušas, ka rīt pēc tam, kad Eiropas zāļu aģentūras zāļu apstiprināšanas komiteja būs vienojusies par papildu rekomendācijām par tekstu risku vadības pasākumiem, kurus ieteiks lietot visiem vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem, ka pēc šī teksta apstiprināšanas Latvijā tiks rekomendēts atsākt vakcināciju ar AstraZeneca. Tas ir paredzams rīt ap 2013. Valsts zāļu aģentūra un cits atbildīgās iestādes nosūtīs atbilstošu informāciju jau šovakar visiem vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem, visām ārstniecības iestādēm un ģimenes ārstiem par to, ka rīt saņemot no zāļu valsts aģentūras un SPKC jaunās papildinātās rekomendācijas ar jauniem papildus risku pasākumiem, vakcinācija ar AstraZeneca varēs atsākt. Tas faktiski nozīmē to, ka rīt no rīta mūsu ārstiem būs iespēja sazināties ar pacientiem, atjaunot pierakstu rītdien dienas otrajai pusē un atsākt vakcināciju pilnā sparā. Es patiešām priecājos par šo paziņojumu.
Es uzskatu, ka Latvijas zāļu uzraudzības sistēma ir spērus pareizu soli, esot piesardzīgiem, arī parādot Latvijas sabiedrībai, ka mēs nopietni uztveram signālus, ja tādi parādās par vakcīnu drošumu. Un es arī priecājos, protams, par to un ar atvieglojumu uztver šīs ziņas no Eiropas zāļu aģentūras, ka AstraZeneca ir izmantojama turpmāk. Par citām šodienas ziņām, jāsaka, man zinām sarūktinājumu izraisīja tas, ka šodien valdībā mēs tā arī nevarējām vienoties par mediķu atalgojumu jaunā modeļa izskatīšanu. Acīm redzot, mums būs jāturpina diskusijas ar Finanšu ministriju par to, vai ir iespējams šo reformu virzīt uz priekšu, ņemot vērā, ka tā paredz nākotnē papildus finansējumu nepieciešamību. To tad mēs turpināsim šo jautājumu risināt un ļoti ceru, ka drīz valdībā mēs varēsim atgriezties pie šī jautājuma izskatīšanas. Un visbeidzot, es gribu atgādināt arī to, ka mēs ļoti, ļoti gaidām visus Latvijas iedzīvotājus, kas vēlas vakcinēties, ka viņi pieteiktos kopējā vakcinācijas rindā pa tāru 8989 vai vietnē Mana vakcīna LV, lai jūs piebiedrotos tiem vairāk nekā 160 tūkstošiem Latvijas cilvēku, kas savu vēlmi jau šādā veidā ir paudusi. Mēs plānojam nākamnedēļ uzsākt jaunu vakcinējumu cilvēku apakšgrupu, tie ir cilvēki ar hroniskām saslimšanām, līdz ar ko mēs soli pa soli virzīsimies uz priekšu ar Latvijas iedzīvotāju brīvprātīgu vakcināciju. Paldies! Liels paldies! Atgādinājums un aicinājums mediju pārstāvjiem, ja jums ir jautājumi, tad lūdzu celiet rokas vai iesūtiet mums jautājumus tērzētavā. Un lūdzu vārds vidas aizsardzības reģionālās attīstības ministram Artūram Tomam Plešam. Labvakar! Šodien valdība pieņēma vairākus nozīmīgus lēmumus, kas būtiski pozitīvi ietekmēs mūsu Latvijas ekonomikas attīstību, reģionālo attīstību un uzņēmējdarbības kopēju stimulēšanu. Šīs jau premjera pieminētās 200 miljonu infrastruktūras atbalsta programmas paketes ietveros ir vairāk nozīmīgi jautājumi, kuri tieši ir saistīti ar reģionālo attīstību. Un pirmkārt, es vēlos uzsvērt, ka šīs programmas ietveros vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija izstrādās pašvaldību investīciju programmu, kuras kopējais apmērs būs aptuveni 30 miljonu eiro, kuras ietvaros pašvaldības varēs pieteikties arī ar augstas gatavības projektiem realizēt tādas infrastruktūras investīciju objektus, kuri ir ilgspējīgi un dod nozīmīgu pienesumu administrīvu teritoriālās reformas īstenošanā. Otrakārt, šīs infrastruktūras paketes ietvaros 55 miljoni eiro tika piešķirti, lai tiktu sakārtots ceļu tīkls arī ar mērķiem, kas ir saistīti administrīvi teritoriālās reformas ietvarā, jo tas bija viens no valdības svarīgiem virzieniem, īstenojot administrīvi teritoriālo reformu, sakārtot arī ceļu tīklu, lai būtiski uzlabotu mobilitāti reģionos, kas tādējādi efektīvi un labvēlīgi ietekmēs uzņēmējdarbības attīstību un, protams, arī jaunu darbu vietu rašanos. Un šeit vēlos piezīmēt, ka jau pagājušā gada decembrī valdība, iezīmējot noteikti finansējumu apmēru šogad, kas ir paredzēts administrīvi teritoriālās reformas kontekstā ceļu sakārtošanai, pēc kopīga darba ar Latvijas valsts ceļiem, satiksmes ministriju un finanšu ministriju ir identificēta un iezīmēta summa 36 miljonu eiro apmērā. Tādējādi tas nozīmē, ka šī gada ietvaros kopumā būs iespējams sakārtot aptuveni 500 km ceļu visā Latvijā par aptuveni 90 miljoniem eiro, kas sniegs būtisku ieguldījumu ne tikai īstermiņā un vidējā termiņā no ekonomikas sildīšanas skatu punktu, bet nodrošinās ilgtermiņa ekonomisko attīstību, kādu mēs to sagaidām. Un treškārt vēlos uzsvērt to, ka šodien valdība apstiprināja projektus pirmajā kārtā projektiem, kas ir saistīti ar COVID-19 seku mazināšanu.
šī gada ietvaros kopumā tiks izsniegti aizdevumi 150 miljonu apmērā pašvaldībām arī augstas gatavības projektiem. Un pirmajā kārtā šodien valdība apstiprināja 60 investīciju projektus no kopumā 25 pašvaldībām, kuras projekts bija iesnieguši. Jāsaka arī šeit. Vispopulārākais pieteikums ir transporta infrastruktūras attīstība. No šiem 60 projektiem 46 ir paredzēti ielu ceļu infrastruktūras sakārtošanā. Taču līdztekus šiem tiks sakārtot un uzlabot arī ēku energoefektivitāti pašvaldībās, tiks sakārtoti īres dzīvokļi, kas ir ļoti svarīgi jaunu speciālistu piesaistē un arī citi nozīmīgi virzieni. Un šodien kopējā summa, kuru valdība apstiprināja aizdevumu izsniegšanai pašvaldībām, ir 22,5 miljoni. Šī ir tikai pirmā kārta līdz 1. Novembrim sekos nu, arī līdzīgi izvērtējumi katru mēnesi, kuras valdība apstiprinās un tas dos nozīmīgu ieguldījumu kopējā Latvijas izaugsmē. Paldies! Pienācis laiks žurnālistu jautājumiem. Atgādinu, ka preskonferenču telpā ir arī starpinstitūcija darbības koordinācijas grupas vadītājs valsts kancelējas direktors Jānis Cickovs, kurš arī ir gatavs atbildēt jautājumiem. Aicinu mediju pārstāvis vienā reizē uzdot vienu jautājumu un arī norādīt, kam šis jautājums ir adresēts. Un sākam ar pirmo jautājumu, lūdzu vārds Mārim no Latvijas televīzijas. Paldies, man jautājums Pavjūta kungam par AstraZeneca, ņemot vērā, ka teicāt, ka Latvijas iestādes vēl gaidīs konkrētu tekstu rekomendācijām no Eiropas zāļu aģentūras, tad vai tas nozīmē, ka AstraZeneca vakcīnas lietošanai Latvijā varētu būt kādi jauni nosacījumi, ierobežojumi, piemēram, grupām, šāds teksts tiek gaidīts. Paldies. Paldies. Es šobrīd nevarēšu pilnīgi medicīniski precīzi atbildēt šo jautājumu, jūs neesat speciālists. Es ļoti lūdzu sagaidīt arī Latvijas iestāžu oficiālo paziņojumu, kur šī informācija būs norādīta, lai nekļūdītos formulējumos. Bet būtība tāda, ka arī tātad šī te Eiropas zāļu aģentūras attiecīgā komiteja vēl apstiprinās papildu riska vadības pasākumu tekstu, kas būtu jāņem vērā, darbojoties ar AstraZeneca, un attiecīgi tad, kad Latvijas institūcijas šo tekstu būs nosūtījušas tālāk vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem, vakcinācija varēs atsākt. Kā es saprotu, runa ir par to, ka ārstiem varētu būt papildus, nu, kā lai saka, jāveic kādas pasākumu novērošanas darbs saistībā ar to informāciju, ko Eiropas zāļu aģentūra ir iegūs. Bet aicinu sagaidīt šo te lēmumu, un tad varēsim ar to iepazīstināt. Paldies. Paldies. Uzvārds Raivim no Letas. Labvakar. Man būs jautājums Pavaļot kungam, respektīvi divi jautājumi. AstraZeneca vakcīna izmantošanas apturēšana atsevišķi sabiedrības locekļu vidū ir radījusi neusticību šai vakcīnai. Vai veselības ministrijai ir plāns, kā pārliecināt cilvēkus tomēr vakcinēties ar šo vakcīnu. Un no šī jautājuma izrietošu šo, tad es jautājums, ja gadījumā daļa no prioritāra vakcinējumiem tomēr atteiksies no AstraZeneca vakcīnas, vai tomēr netiek pieļaut iespēju atļaut vakcinēties tiem, kas pat labi nav prioritāra vakcinējumo grupā. Paldies! Jā, nu faktiski jūs abi jautājumi savā ziņā ir pretrunā, jo no vienas puses pirmais jautājums ietver it kā bažas, ka kāds varētu atteikties, no otras puses mēs saprotam, ka ir milzīgs cilvēku daudzums, kas ļoti, ļoti gaida iespēju vakcinēties. Jāsaka, tās vakcinējumo grupas, kas šobrīd mums ir dienas kārtībā ļoti lielas, ja, tātad mēs esam diezgan veiksmīgi vakcinējuši mediķus lielāko daļu, arī lielākā daļa sociālās aprūpes centru darbinieku ir saņēmuši vismaz vienu vakcīnu, tātad sociālās aprūpes centru darbinieku un iedzīvotāji, ja, tātad ap 70% sociālās aprūpes centru cilvēku. Un šobrīd mēs vakcinējam seniors virs 70 gadiem. Nākam otrdien, kā es jau minēju, mēs plānojam sākt vakcinēt arī chroniski saslimušos cilvēkus dažādās vecuma grupās. Ja tad saprotam, ka arī šī būs liela grupa. Senioru vecumā ir 70 vairāk nekā 200 tūkstoši cilvēku.
Tā kā mēs uzskatām, ka šajā fāzē, šajās esošajās prioritārijās grupās, gan senioru vidū, gan hroniski slimo cilvēku vidū, būs vairāk nekā pietiekami cilvēku, kuri vēlas vakcinēties. Realitāte tāda, ka mums īpaši reģionos pie ģimenes ārstiem ir rindas uz vakcīnām. Diemžēl mūsu piegādes šobrīd ir nepietiekams. Arī AstraZeneca bija samazinājusi arī šīs nedēļas vakcīnu piegādes apjomu, līdz ar ko mums ir liels vakcīnu deficīts. Šai stadijās, Pavēn kungs, mēs pagaidām neapsvērām atteikties no šīs te prioritāro rindu, no šīm prioritārajām grupām, un arī tuvākajos mēnešos, es domāju, nebūs nekāda pamata to darīt. Tajā brīdī, kad Latvija sasniegs liels vakcīnu daudzums, mēs atvērsim šos lielos nacionālās nozīmes centrus, par kuriem mēs šodien valdībā runājām, atskaitījāmies par to tapšanu. Tie jau tiek veidoti faktiski realitātē, ja tātad arī redzējām bildes no Ventspils, kur jau ir telpas tiek aprīkotas, krēsli izvietoti, un mēs gatavojamies šai masveida vakcinācijas fāzē. Paldies. Paldies, lūdzu vārds Dāvim no Leta. Sveiki, jā, tikai gribēju piepriezēt priekš paustot, kā tieši ir paredzēts apzināt visus un nodrošināt rindas, un vai nav bažas, ka notiks tas pats, kā ar AstraZeneca apturēšanas lēmumu, proti, ka šo lēmumu no rīta vēl nezinājot sešu ģimenes ārstu. Paldies. Jautājums, es jau redzot adresāts veselīgas ministram. Jā, tad. Es nevarēšu piekrist apgalvojumam, kas bija ietverts jautājumā, proti, ka ģimenes ārsts nebūtu zinājuši. Es domāju, ka pēc rezultātiem reāli pret tā, ka vakcinācija faktiski apstājās otrdien ģimenes ārsti zināja un vakcinācijas kabineti arī. Līdz ar ko šoreiz mēs rīkosimies līdzīgi, operatīvi tiek nosūtīta informācija visām ģimenes ārstu praksēm un citām ārstniecības iestādēm. Rīt tiklīdz, kā šīs jaunās riska mazināšanas vadlīnijas, būs apstiprināts Eiropas zāļu aģentūrā, arī tās nekavējoties tiks nosūtīts pēsējošajiem informācijas kanāliem, ģimenes ārstiem un visiem citiem vakcinētājiem, lai varētu atsākt vakcināciju. Mēs varam operatīvi sazināties ar ārstiem, un es domāju, ka visi ģimenes ārsti un cits ārstniecības iestādes ļoti gaida šo ziņu. Jau teicu iepriekšējā atbildē, ka ir rindas vakcinācijas kabinetos cilvēki, kas gaida iespēju vakcinēties, līdz ar ko es domāju, ka viss būs labi un vakcinācija rīt pēcpusdienā varēs atsākties. Paldies un lūdzu vārds jautājumam Anitai no TV24. Jā, man arī jautājums ir, Pavļa kungam viens jautājums ir par to, kāds ir jaunais vakcinācijas mērķis dienā, cik cilvēks ir paredzēts vakcinēt, un otrs jautājums ir saistīts ar ministra prezidenta Krišāņa Kariņa nesen pausto neapmierinātību ar veselības ministrijas ierēdniecības darbu un par to, vai jūs esat ierosinājis papildus kādas dienas pārbaudes vai kādā veidā jūs papildus izvērtēsiet ierēģņu darbu, kas bija saistīts savulaik ar vakcīnu iepirkumiem un tam līdzīgi. Paldies! Tā problēma ar diviem jautājumiem, ka es atceros tikai pēdējo. Labi, es sākšu ar otro jautājumu, tad, kas attiecās uz dienas pārbaudēm, tad jaunas dienas pārbaudes nav ierosināts. Šobrīd ir ierosināta otra. Par to ir vēstīts jau pirms kāda laika. Diezgan plaši minējām to, ka, lai noskaidrot atlikušo informāciju par visām vakcīnu pasūtīšanas epizodēm, pagājušā gada beigās ir ierosināta otra dienesta pārbaude, kuras rezultāts es gaidu līdz marta beigām. Attiecīgi varēsim spriest par to, vai ir vajadzīga kāda papildus disciplināra pasākuma. Ja, par to informēsim un līdzīgi kā iepriekšējā reizē ar pirmo dienesta pārbaudi, kas bija vērsts uz Pfizer pirmā iepirkuma izzināšana, tad šos rezultātus, šo dienesta pārbaudu ziņojumu publicēsim veselības ministrijas mājas lapā. Un ja varētu lūgt atkārtot pirmo jautājumu. Jā, pirmais jautājums ir par to, kāds ir jaunais vakcinācija mērķis, Paldies. Kādu skaitu vakcinācija ir plānot sasniegt. Tātad mēs šobrīd neesam pārskatījuši vēl vakcinācijas prognozes šai nedēļai, ņemot vairāk informāciju no Eiropas zāļu aģentūras ienāca burtiski tikko. Mūsu revidētā prognoze, mainītā prognoze šai nedēļai bija tikai 4000, ņemot vairāk, ka pirmdien mēs vakcinējām 3300 cilvēkus, un tad faktiski pārējās dienas ir, šis apjoms bijis ļoti, ļoti minimāls, burtiski tur daži desmit, pāris simti, jo tās bija atkārtotās vakcinācijas ar Pfizer vai Moderna.
Savukārt no rītdienas pēcpusdienas mēs varam cerēt, ka vēl nu, kāds cilvēku skaits varētu tikt vakcinēts. Es teiktu droši vien, ka šajā nedēļā vairāk par 5000 diez vai mēs kopumā sasniegsim. Savukārt par nākamās nedēļas plāniem mēs varēsim droši runāt nedēļas nogalē, savilksim kopā piegādes un pasūtījumus un informēsim, kā mēs līdz šim pēdējās nedēļās to esam darījuši, informēsim par to, kāds ir plāns nākamajā nedēļā. Paldies. Paldies, lūdzu vārds otram jautājumam Mārim no LTV. Paldies, šoreiz jautājums Kariņa kungam. Lēmumā par scenāriju A vairāk ministri toreiz norādīja, ka tas ir uz trim nedēļām, taču pēc tam gan vajadzētu, piemēram, veikals vērt vaļā vai kādas ierobežojumus atvieglot. Kāda ir šobrīd jūsu nostāja šajā jautājumā par ierobežojumiem, to stingrību, atvieglojumu, ņemot vairāk, drīzumā šis laiks būs izticējis, un droši vien tad ministri arī gaidīs kādas lēmumus šajā virzienā. Paldies. Paldies par jautājumu. Mēs pieņēmām kopīgu lēmumu šobrīd pieņem tādus stiprinošus ierobežojumus ar lielu uzsvaru uz strādāšanu no mājām, ja cilvēkam tas ir iespējams, un bērnu pieskatīt mājās, ja tas ir iespējams nevis sūtīt uz bērndārzu. Un vēl bija vēl vairāki nu, jautājumi, bet tie, man liekas, bija galvenie, kurus es gribētu uzsvērt. Par to, kas būs tālāk uz priekšu, mēs neviens nezinām īsti, kā šis vīrus uzvedīsies, mēs zinām, ka viņš ir viltīgs. Tāpēc mūsu operatīvā vadības grupa, Citskovski Jāņa vadībā, strādā pie tā, kādi būtu lēmumi un kādā secībā pieņemami, ja mēs varētu virzīties uz pakāpenisku atvēršanu, ja saslimstības samazinājums ir atbilstoši tam, ka mēs to varētu darīt. Un arī, protams, ir jābūt gataviem pretējā virzienā, ja vīrus izrādās tik viltīgs un mums atkal aug un būtiski aug saslimšana, tad attiecīgi kāda būtu rīcība tur. Tātad šobrīd ir pār agri spriest. Mēs sekojam, visi mēs sekojam dienu dienā un arī 7 dienu video un 14 dienu video rādītāju, un mēs laiks sanāk apmēram pēc lieldienām, tad mēs skatīsimies, valdība būs tā kā visa sabiedrība, mēs skatīsimies, kādi ir apstākļi, un tad ap to laiku vai pirms tā laika mēs pieņem lēmumu, kurā virzienā iet, un šobrīd tiek gatavoti tie tālākie iespējamie rīcības varianti. Paldies! Paldies, un lūdzu vārds jautājumam Anastasijai no Leta. Labvakar, man būs jautājums Pavļuta kungam. Ņemot vērā, ka šodien jūs jau paudāt pa dienu, ka ja Eiropas zāļu aģentūra ļaus, tad jau rītdien varētu sākt to potēšanu, nu, visticamāk, ja jūs pieļāvāt, ka tas tā arī varētu notikt. Vai ir aplēses, cik daudz AstraZeneca vakcīnas pat laban ir aizvestas jau un pieejamas potēšanai vakcinētājiem? Un vai jau ir skaidrs, cik daudz vakcīnu, kas netika izlietotas šajās divās dienās, tad ir aizgājušas secen un vairs nebūs pieejamas cilvēkiem? Paldies! Paldies! Nu, es saprotu, ka ir jābažīs par vissliktāko vienmēr, bet nu, nav tik traki. Tātad Latvijā šobrīd bija pieejamas neizlietotas apmatojami 25 tūkstoši devu, no galvas teikšu šādu apaļu ciparu, ja neskaita to moderna rezervi, kas mums stāv centrālajā noliktavā, tad visas pārējās AstraZeneca vakcīnas ir izvadātas pa vakcinācijas kabinetiem, un atrodas jau vakcinācijas kabineta ledusskapjos ārstniecības iestādēs pie ģimenes ārstiem un tā tālāk. Un visas šīs vakcīnas attiecīgi no rītdienas ir lietojamas un tās var izmantot vakcinēšanai. Tie derīguma termiņi slēgtiem flakoniem AstraZeneca ir pietiekami ilgi, tā kā te nekādām problēmām nevajadzētu būt, ja? Tā kā par to nevajag bažīties. Savukārt vienīgais, kas varētu būt aizgājis postā, ir, ja ir bijuši pirmdien dienas beigās atvērti, neizlietoti flakoni. Ja, tad viena atvērtā flakonā maksimums 10 devas. Ja tas nav bijis izlietots, tad divu dienu laikā, diemžēl, šī vakcīna vairs nav lietojama. Tad vienīgais, kas varētu būt aizgājis postā, kas ir bijis jānoraksta, ja, atbilstoši tam, kā ar zālēm un vakcīnām ir jārīkojās,
varētu būt tie nedaudzie flakoni, es domāju, kopumā ļoti, ļoti neliels skaits, kas nav bijis izlietotas pirmdienas vakar. Bet arī šādiem gadījumiem patiesību sakot, tāpēc mēs esam ministra kabineta noteikumos noteikuši iespēju ģimenes ārstiem turēt šos te rezerves sarakstus tādus, kur, ja viņiem, teiksim, dienas beigās konkrēti paliek pāri, tad var cilvēkiem no nākamās prioritārās grupas no rezerves saraksta šo devu vakcinēt. Nu, cita lieta, ka tad, kad jau bija saņemts Latvijas institūciju šī te rekomendācija pārtraukt vakcināciju, tad, nu, gan, protams, šīs vakcīnas vairs lietot nevajadzēja. Paldies. Paldies, mēs esam izsmēluši visu žurnālistu jautājumus, līdz ar to saku lielu paldies preses konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kancelēs, kur palīdzēja šo preses konferences norunzēt. Ar šo paziņoju, ka preses konferences lēdzam, vislabu, ar labvakaru. Pēc nākamajā reizē.